Ko liksim uz kārā zoba? Digitālo brokastu saldais ēdiens. Labrīt, klausītāji! Sveicam jūs atpakaļ pie digitālo brokastu galda. Modernās tehnoloģijas caurvīja mūsu ikdienu, bet nereti tās radušās pateicoties tieši militāro tehnoloģiju attīstībai. Internets, droni, 3D printeri ir tikai daži no piemēriem. Arī kardarbība Ukrainā ir apliecinājusi dažādu tehnoloģiju vai to trūkuma nozīme kara vešanā. Šodien runāsim par modernajām tehnoloģijām karā. Pirms ķeramies pie intervijas, gan jāpiezīmē, ka šī sarunas mērķis nav jūsmot par karu tehniku, kas izbeidz cilvēku dzīves. Šodien centīsimies izzināt šo tēmu, lai labāk saprast notiekošo. Un ar mums kopā ir rezerves kapteinis un militārām jautājumam veltīta bloga Vara Bungas autors Mārtiņš Fērdiņš. Labrīt, Mārtiņ! Labrīt! Mārtiņ, varbūt sākumā, lai mūsu klausītāji labāk saprastu, kuros virzienos vispār attīstās militārā tehnika, modernās tehnoloģijas, kas varbūt ir tie galvenie virzieni, kuros attīstās tehnoloģijas, ja tieši domājam arī par aktīvo karadarbību, kas varbūt ir tās galvenās kategorijas, kurās varētu tā vispārīgi runājot, tehnoloģijas, kas tiek pielietotas militārajā jomā un aktīvajā karadarbībā šobrīd iedalīt. Teiksim tā, ka uz šo dienu nav visas sfēras un visi virzieni vienādi attīstīti, bet nu, tomēr mēs varam runāt, ka tieši šobrīd 21. Gadsimtā militārās tehnoloģijas attīstās robotizācijas virzienā, mākslīgā intelekta izmantošanas virzienā, datorizācijas visa veida virzienā. Nu un daļēji varētu šobrīd iezīmējās arī blockchain izmantošana, attīstās arī kiberjoma, kiberuzbrukumu, kiberieroču, kiberaizsardzība un viss, kas ar to ir saistīts. Nu, tas principā tas, kas ir šodienas dienas kārtībā, bet kā es jau teicu, ne visi šie virzieni attīstās vienlaicīgi, vienādā ātrumā un ne viss vēl ir, teiksim tā, pārņemts bruņotojos spēkos, pat arī attīstītajās valstīs. Un cik nozīmīgas ir modernās tehnoloģijas tieši Krievijas iebrukumā Ukrainā? Kāda aptuveni ir tā digitālo un analogo tehnoloģiju proporcija? Nu, jāsaka, ka uz šodien tas, ko mēs redzam principā 20. Gadsimta tehniku, kas darbojās kaujas laukā. Līdz ar to mēs varam runāt, ka drīzāk lielāko ties viss notiek analogā variantā, jā, bet jau ar digitālo laikmeta tehnoloģiju iestarpinājumiem, kurus var redzēt, nu, ja jūs gribat piemērus, nu, elementārākais piemērs būs tas, ka kaujas laukā tagad parādās ļoti daudz viedo ierīču, kuru darbības rezultāts mēs varam redzēt informatīvajā karā, pieņemsim tie paši viedtālruņi, ar kuriem tiek gandrīz vai, teiksim, reālajā laikā tiek pārraidīta bilde no kaujas lauka. Daļēji šie mobīlie viedierīces un telefoni tiek izmantoti arī, lai nodotu kaujas informāciju. Nu, tas ir viens no piemēriem, kā jau tagad var teikt, ka modernās tehnoloģijas tiek izmantotas. Otrs, ko mēs varējām redzēt kara pirmajās dienās, varētu teikt, ka tika izmantotas augstas precizitātes ieroči. Tie ir kalibra spārnotās raķetes, ja, par kuriem tika veikti Krievijas triecieni pa Ukrainas infrastruktūru. Un vēl, jāsaka, tas gan raksturīgs vairāk Ukrainas pusē, tiek izmantots diezgan plaši tā saucamie hobby droni. Šie hobby droni, neskatoties uz to, cik viņi ir primitīvi un cik viņi ir lēti un viegli un teiksim tā, visiem jau pazīstami, tos diezgan veiksmīgi var izmantot izlūkošanas veikšanai, it īpaši pilsētas kaujas apstākļos. Varbūt, ja mēs vēl paķidājam nedaudz sīkāk, no vienas puses mani kā varbūt tādu gadžet galvu pārsteidz, tas varbūt, ka, kā tu, Mārtiņ, arī raksturoji, ka tā tehnika vairāk tā 20. Gadsimta līmenī. Kas varbūt tā vispārīgi runājot ir tas iemesls, kāpēc mēs neredzam vairāk modernāku tehniku, tas vienkārši ir naudas jautājums beigās, lai ieviestu tādu, nu, patiešām modernu, varbūt pat gluži jaunāko tendenču virzītu tehniku. Vai arī tas ir tas cilvēku resursu jautājums, ka vienkārši tie armijā nav tie cilvēki gatavi izmantot tās tehnoloģijas? Nē, nu, teiksim tā,
tieši jaunāko tehnoloģiju militārais pielietojums šobrīd ir pieejams pārsvarā attīstītajām valstīm. Un tās valstis, kur ir mazāk attīstītas, tās joprojām karo ar 20. Gadsimta ieročiem, ja, kuri ir, nu, teiksim tā, viņi ir diezgan atpalikuši kā ieroči šajā ziņā. Bet jau ņemot vērā to palīdzību, ko Rietumi sniedz Ukrainai, ja, tad mēs varam teikt, ka jaunāko pauču prettanku ieroči, kas ir šobrīd novērojami kaujas laukā, dod diezgan svarīgu pienesumu tiem, tai, nu, teiksim tā, tiem militāriem panākumiem uz kaujas laukā, kurus šobrīd demonstrē Ukraiņu armija. Jā, nu tad ķermies klāt pie tām modernajām tehnoloģijām un iesim soli pa solim, cik šodien paspēsim. Tad pirmais jautājums ir, nu tiešām šobrīd daudz tiek runāts par to, ka ir svarīgi kontrolēt gaisa telpu, tāpat dzirdam arī par Ukrainas armijas panākumiem, izmantojot kara dronus. Nu tagad dzirdējām par Bayraktar droniem, tāpat arī šiet, ka aizvakar bija paziņojumi no ASV par kamikadzes dronu piegādēm un tā tālāk. Nu, jāsaka jautājumu, kas mums vispār jāiztolojas, kad dzirdam vārdu drons militārā kontekstā, vai tie visi ir tādi lieli, bezpilota gaisa kuģi lidmašīna izmēros, vai arī, nu, jau pieminēja, ka var izmantot arī, protams, šo te hobī dronus, bet jā, kas tas ir drons armijas vajadzībām? Teiksim tā, dažādos līmeņos dažādi droni, jo mazāks, jo zemāks tuvāk taktiskajiem līmenim. Jo mēs esam tuvāk taktiskajam līmenim, ja, teiksim, pašam kaujas laukam, jo šie droni būs miniatūrāki, ja, un tiks izmantoti pārsvarā izlūkošanas veikšanai. Bet jau kaut kādā mazliet augstākajā līmenī, ja, kad mēs runājam par, pieņemsim, brigādes vai bataljonu līmeni, tur jau parādās, var parādīties kaujas droni, kas ir jau, teiksim, nelielas lidmašīnas izmērā, kuri tiek izmantot tāpat tās izlūkošanai, bet tie jau var nest arī kaujas raķetes, ja, ar kurām var arī notriekt dažādas mērķus. Bet ja mēs paņemam vēl augstāk strateģiskajā līmenī, ir tāds piemērs kā Global Hawk programma un Global Hawk droni, kuri var uzturēties gaisā gandrīz neierobežotu laika posmu, tik cik viņiem pietiek degvielas, un ar šiem Global Hawk tipa droniem tiek veikta strateģiskā līmeņa izlūkošana. Tas, nu teiksim tā, tas ir diezgan acīm redzams izmantošanas veids, jo šādas lidmašīnas var, droni var atrasties gaisā diezgan ilgu laiku, un cirkulēt par vienu to pašu maršrutu, un tur daudz mazāk ir jārūpējās par šo te dronu, nu te, vai lidmašīnu, vai lidaparātu apkalpēm, ja tur būtu cilvēki, ja, kuriem vajadzīga atpūta, kuriem vajadzīga pārapgāde un tādas lietas. Jā, nu. Tad līdz ar to, ja mēs runājam par droniem, jādala pa līmeņiem, un viņi iedalās, teiksim tā, izlūkošanas, novērošanas un kaujas dronos, ar kuriem var veikt triecienu. Jā, nu mēs jau izrunājām, var sakot, par tiem mērķiem, kur šos dronus izmantot, bet tieši konkrēti, kas varbūt, kāda drona šobrīd Ukrainā ir novērojama, kas tur šobrīd ir aktuāls? Bez tiem hobī droniem, kurus viņi visdažādākos ir mobilizējuši, nu, pat no privātpersonām, ja, tas, ko mēs šobrīd redzam, ja, tas ir Bayraktar izmantošana Turcijas ražojuma kaujas drons, kurš ir spējīgs nest pietiekami lielu svaru, tas ir raķetes, pretanku raķetes, ja, ar kuriem var iznīcināt, precīzi iznīcināt konkrētus mērķus. Un citu, tieši Ukraiņu pusē, izņemot Bayraktarus, citu dronus izmantošanu mēs neredzam, bet mēs zinām, ka viņi ir iepirkti, nu, teiksim tā, pār 10 komplektu ietvaros, un pār 10 komplektu ietvaru, tas nozīmē, ka tur ir vadības stacija, ja, un komplektā 3 vai 4 lidaparāti, kas šo te bāzes staciju pamāja, tas veido komplektu tādā veidā. Par notriekšanu šobrīd uz šodien faktiski ir zināmi par 1 vai 2 gadījumi, kurus vēl ir jāpārbauda, kad viņi notriekta, un te ir jāsaka, ka priekšrocība šiem droniem ir tāda, ka tur tiek izmantot ļoti daudz kompozīta materiālu, kuri, nu, teiksim tā, slikti padodās
identificēšanai ar 20. Gadsimta radariem. Ja līdz ar to viņi kļūst neredzami radariem, līdz ar to pret viņiem nevar pielietot efektīvi pretgaisa aizsardzību, un tā ir tā viņu galvenā priekšrocība. Es tieši gribēju pavaicāt par to predarbību. Ja ir drons, tad ir predarbība. Nu, esam dzirdējuši to folklorizēto gadījumu par gurķu burciņu, kas Rihards tap citu beigās izrādījās tomēr marinētu tomātu burciņu. Bet, nu, ja mēs runājam nopietni, tad arī nu, tehnoloģija jaunumos, vismaz agrāk, kad droni ienāca, arī mēs digitālās brokstīs stāstiem par dažādiem centieniem. Tos, nu, tie jau laikam vairāk ir hobija līmeņa droni. Kā pret viņiem predarboties ir dzirdēts par tīkliem. Ir pat komiski gadījumi, kur laikam Spānijas policija mēģina ar ērgļiem, nu tādus hobija līmeņa jā, drones noteikti. Protams, tur arī tāds speciāls ierīces, kas nu, tos signālus raidījums nosēdināt. Kas varbūt ir tas, kas ir novērots vēl? Tu jau Mārtiņ laba pastāstīja par to novērojumu var tādām augst līmeņa tehnoloģijām vai kaut kas tiek ir pamanīts, ka nu, tādā vienkāršākā līmenī, praktiskā līmenī tu pret droniem arī mēģina cīnīties abās pusēs? Ne, protams, visās pusēs šobrīd tiek meklēti risinājumi, kā cīnīties ar droniem, jo viņa efektivitāte ir, nu, teiksim tā, nepamatot lielu uz doto brīdi. Bet jāsaka, ka te ir, nu, attīstās, teiksim tā, divi virzieni. Viens virziens ir triekt viņas nost ar diezgan elementāri, kad viņi ir redzamības satālumā ar ložmetējiem un lielgabaliem. Tas tāds primitīvākais veiks, atrodot viņas tomēr debesīs un atrodot viņu vietu, kur viņi atrodas un automatizētās sistēmas, kas mēģina viņus notriekt, tas ir viens virziens. Un otrs virziens ir ietekmēt un, teiksim tā, traucēt šo te dronu vadības sistēmu, vadības kanālu, kurš, lai nu kā, vienalga tas ir radio kanāls, viņš ir šifrēts, nešifrēts, tātad viņu atkost un pārtvert kontroli par šo te vadības kanālu, ir tas otrais virziens, kurā attīstās šobrīd pret dronu tehnoloģijas. Tātad viens ir viņu rupīgi sakoties notriekt no debesīm atrodot, bet arī ar automatizētām sistēmām, jo parasti strelnieks to, nu, viņam to ir ļoti grūti izdarīt, un otrs virziens pārķert kanālu. Interesanta tēma par droniem. Vēl viena interesanta tēma, ko es gribētu uzzināt sīkāk. Mārtiņ, to arī sākumā minēja par blokķēžu pielietojumu. Arī karadarbībā varbūt var nedaudz sīkāk ieskicēt blokķēdes. Protams, tiek mūsdienās pielietots ļoti dažādos veidos, bet kā tas tieši tiek pielietots militārajā jomā? Informācijas drošības tādā veidā nodot informāciju, kuru jūs varat būt pārliecināti, ka viņa nav pārtverta, sagrozīta un ielikta atpakaļ un pasviesta jums kā dezinformācija. Tas ir viens, teiksim tā, virziens. Tad ir jāsaka, nu, ja mēs atkal runājam par tām jaunām tehnoloģijām, tieši tāpatās arī militārajā jomā tiek izmantot lielo datu analīze, tiek izmantots izlūkošanas nolūkos, ja, varbūt negluži tādā nu, ierakuma līmenī, bet tādā augstākā līmenī. Tas pats arvien vairāk ieiet apritē mākslīgā intelekta tehnoloģija izmantošana, ieroču sistēmu vadībai, to pašu dronu vadībai, jo, kā jūs saprotiet, ka daudzos jautājumos jau šobrīd ir pierādījies, ka mākslīgais intelekts vai teiksim, tā, mākslīgā intelekta algoritme, viņi strādā labāk un precīzāk nekā cilvēks. Viens no tādiem pielietojumiem mākslīgā intelekta ir satelīta attēlu, kas jau arī ir jaunākā tehnoloģija, satelīta attēlu analīze, ja, jo mākslīgais intelekts nenogurst, viņš strādā, teiksim tā, ja viņš ir samācīts, ir pareizi, viņš strādā nekļūdīgi un daudz labāk par cilvēku spēj analizēt satelīta attēlus, izlūkošanas nolūkos. Jā, nu, paturpinot varbūt par tiem satelīta attēliem un izlūkošanu, ziņās dzirdam, ka diversanti un pat speciāli iesūtīti cilvēki pirms karadarbības uzsākšanas ir speciāli iezīmējuši dažādas ēkas un vietas Ukrainas pilsētās. Kāds ir mēķis šādām darbībām? Nu, tur ir, tad drīzāk tas ir nevis high-tech, bet low-tech, jo jāsaka, ka šobrīd, nu, varbūt vēl ne līdz galam pārbaudīt šīs ziņas, bet izrādījās, ka Krievijas satelīta navigācijas sistēma GLONASS saucamā strādā negluži
tā kā bija paredzēts vai kā to gribētu redzēt Krievijas puse. Un līdz ar to viņi ir spiesti izmantot analogā laikmeta papīra kartes. Ja? Un analogā papīra karte komplektā ar kompasu un cilvēku, kurš neprot abus divus šos te elementus lietot, ja, parasti ir diezgan bīstama situācija. Un tās atzīmes uz ceļiem, kas bija, kur daudz ir pamanījuši, ja, un ar kuriem cīnījās Ukrainas teritoriāla aizsardzība, ir saistīti ar navigāciju, ar atskaites punktiem, noteiktās koordinātēs, Krievijas karavīri meklēja atzīmi par konkrētām koordinātēm, ja, un tad izmantoja to, kā atskaites punktu, tālāk jau orientējās tālāk. Bet tas, ka viņiem nestrādāja tā kā vajag viņu tā GLONASS navigācijas sistēma satelīti, ja, liecina par to, ka nevienmēr jaunākās tehnoloģijas ir uzticamas pietiekami, lai uz viņiem balstītu visu operāciju. Varbūt šeit mēs pavisam tāds vienkāršs jautājums, varbūt vairāk arī no iedzīvotāja parastā skatu punkta bija arī kādu nedēļu vai divas atpakaļ stāsts par Google Maps, Apple Maps un cita veida šīm populāriem servisiem, kuri anonimizētā veidā rāda dažādus satiksmes sastrēgumus. Un tad turpat bija, nu pat, es nezinu, cik paties ir šī te ziņa, ka pat dienu pirms iebrukuma pie Ukrainas robežas sāk veidoties sastrēgumi, kurus pamanīja pētnieki un visu šo te ziņu rezultātā lielie servisi šobrīd vismaz Ukrainā tādā lielā līmenī nerādot kartē tos sastrēgumus. Cik nozīmīgi ir šī te iespēja redzēt sastrēgumus, vai tas ir vairāk stāsts par parasto iedzīvotāju drošību šādos kara apstākļos? Nē, tā ir absolūta izlūkošanas informācija. To es jums ne par sastrēgumiem runāju, bet drīzāk par to, ka noteiktos ceļot posmos nenotiek nekāds civilais trafiks. Ja, tas nozīmē, ka tur kaut kas ir blokpostenis vai tur stāv karaspēks, ja, par kuru mēs neko nezinām. Un ja tur nenotiek ikdienā novērotais trafiks, ja, tad tas var nozīmēt, ka tur kaut kas nav kārtībā. Ja, un ir vērts uz turien aizsūtīt dronu un paskatīties, kāpēc tur nebrauc civilās mašīnas. Šāda informācija ir izdevīga, nu teiksim tā, abām pusēm, nu skatoties, kurš tur skatās un kurš kā viņu analizē. Paturpinot varbūt par to cīņu tādā radioelektroniskajā laukā. Nu, eksperti uzsver, ka liela nozīme ir tam, cik labi tiek koordinētas dažādu vienību darbības. Un, nu, ar kādām tehnoloģijām notiek šīs te radioelektroniskās cīņas, lai traucētu vai pārtvert militāro sakaru kanālus? Tas ir atkarīgs no pirmkārtam, tas viss notiek pēc plāna. Radioelektroniskā cīņa tiek plānota, un viņiem ir gan pasīvā loma, gan aktīvā loma. Aktīvā loma, to jūs visu laikam saprotat, vienkārši neļaut pretiniekam, ja, raidīt noteiktajās frekvencēs, un tādā veidā mēģināt izjaukt viņu komandu vadības ķēdi. Tas ir viens virziens. Otrs virziens ir ļaut pretiniekam apmainīties ar informāciju, bet tikai kontrolētā veidā. Tas nozīmē, ka otra puse kaut kādā veidā šo te informāciju izmanto savām vajadzībām. Un tas arī, starp citu, diezgan bieži pierādās jau ne tikai Ukrainas un Krievijas karā, bet arī citos karos ir pamanīts, ka bieži vien civilās mobilās stacijas arī kara laikā, teiksim tā, abas puses saudzē, jo pirmkārtam viņas izmanto civilos mobilos sakarus savai komandas vadībai, kad kaut kas nestrādā no militāriem sakariem. Un otra lieta, viņi noņem no šīm te civilā sektora mobilajiem sakariem nepieciešamo izlūku informāciju, kas arī ir diezgan svarīgi. Daudz neizdevīgāk ir šos torņus iznīcināt, nekā atstāt viņus un izmantot viņus. Varbūt, Rihard, intervijai tuvojoties tās noslēgumam, esam dzirdējuši Krievijas pusē skaļus apgalvojumus, ka nu, šī patiesībā ir iespēja Krievijai visu šo te sankciju rezultātā kļūt patstāvīgākai, kļūt autonomākai. Kāda varbūt varētu būt, Mārtiņ, tā sankciju ietekmus Krievijas armiju īstermiņā un varbūt, ja varam paskatīties ilgtermiņā, ko nozīmē, piemēram, tas, ka kādas nu, konkrētas komponentes, kādu pusvadītāju varbūt netiek piegādāti, varbūt ieskatāmies nedaudz arī šajā virzienā.
Jā, pirmkārt, jāsaka, ka kopš, kā jūs paši zinat, ka Krievija nebija, teiksim, tā digitalizācijas pionieris pasaulē, ja, domāju, modernās digitalizācijas, un viņi jau nu, kopš 90. Gadiem cenšas panākt, tikai panākt, un tā starp tā plaisa, starp attīstīto valstu militārajām tehnoloģijām tieši digitalizācijas jomā ir kaut kādi 10-15 gadi, varētu teikt, starp Krieviju un attīstītajām valstīm. Un sankciju ietekmē viņa šī te plaisa tikai paplašināsies, tikai palielināsies, jo pirmam kārtam nenotiks šī te jaunāko tehnoloģiju plūsma un ienākšana Krievijā, kas varēja būt, teiksim tā, negluži militārajām vajadzībām, bet arī civilējām, kurus pēc tam var pielāgot. Tas ir viens un komponentes, protams. Komponentes tie ir mikročipi, kura pati Krievija neražo. Viņi tiek ražot kaut kur citur, un šīs te sankcijas ierobežos šo te elementu ieplūšanu Krievijā, kas nozīmēs, ka, viņi, ka viņu, teiksim tā, sacensība augstas precizitātes ieroču jomā un daudzās citās militārās jomās atpaliks arvien vairāk un vairāk. Jā, nu tad attiecīgi saprotam, ka noteikti tā ietekme būs gana liela, bet nu jā, lai arī viss noteikti ceram uz tādu mieru pasaulē, tomēr, ja ieskatāmies tagad nākotnē uz to kara darbību, kas vairāk atbilst 21. Gadsimtam, nu tehnoloģijas noteikti ieņems arvien lielāku lomu, un kāda tā varētu būt, teiksim, pēc 5 vai 10 gadiem? Robotizētās ieroču platformas. Tas ir tāds platformas gan jūrā, virsūdens un zemūdens, gan gaisā, par droniem mēs jau runājam, bet tikai viņas vadīs nevis operatori, bet mākslīgais intelekts, un nebūs šī te sakara kanāla, ja, kuru var pārtirt un izmantot. Tāpat sauzemes robotizētās sistēmas, platformas, kas var arī izlūkot, gan šaut, gan spridzināt, gan visu, ko darīt to pašu, ko karavīrs uz kaujas lauka. Un šajā jomā tur jāskatās, varbūt, ja kādam interesē, var skatīties Igaunijas virzienā, tur ir tāda Milrem Robotika kompānija, kas diezgan veiksmīgi jau ražo robotizētās tieši sauzemes sistēmas. Protams, kombinācija šo te robotizēto sistēmu ar mākslīgo intelektu, tālāko attīstību, iespējams, mēs panāksim tādu brīdi, kad uz kaujas lauka darbosies tikai robotizētās sistēmas, ja, un cilvēki, teiksim tā, samērā, būdami paši samērā droši, šīs sistēmas vadīs. Nesaku, ka tas būs droši civiliedzīvotājiem, ja, bet nu, karas kopējās militārās attīstības tendences iet tieši šajā virzienā. Izklausās, Rikārda, arī pēc tā, ka arī kopumā militārai jomai vajadzēs daudz arī IT speciālistus, jo šīs sistēmas jau kādam beigās jāapkalpo, vai ne? Un... Jā, nu, katrā ziņā mēs savulaik ziņojām, ka tieši Izraels šķiet mēģināja piesaistīt cilvēkus, kuri var ar video spēļu pultīm kontrolēt dažādas ierīces arī armijas vajadzībām. Tā kā jau tas eksperiments viņiem bija. Mēs atļaušot iestarpināties, ja, tad ir tie saucamie sporta droni, ja, kur, nu, jūs zināt, ka 3D... Brillēs, jā, viņi tiek vadīti un tam līdzīgi. Ja. Viņi jau tika mēģināti izmantot Ukrainas Krievijas karā, bet tas vēl bija pirms 23. 24. Februāra. Tur arī tie super ātrie droni, ja, kas viņi tiek izmantoti, lai pārlidotu pozīcijas, ja, un vajadzības gadījumā var nomest granātu vai vienkārši ievākt informāciju. Jā, nu redz kā, tā kā arī tie, kas varbūt spēlē videospēles, jūs varbūt noderīgi savas valsts armijai nākotnē. Iespējams. Es gribētu teikt, Rikārda, lielu paldies Mārtiņam, ka atradāt laiku arī priekš mums un sniegt tādu vispāru ieskatu tajā, kāda ir tā tehnoloģija loma. Protams, cerēsim uz to, ka mums nebūs jāveido atkārtot raidījumu, lai izprast labāk šo tehnoloģiju nozīmi, Rikārda, vai ne, un attīstību. Ar mums kopā bija rezerves kapteins un militāriem jautājumiem veltītā bloga Vara Bungas autors Mārtiņš Fētiņš. Paldies, Mārtiņ. Paldies, Mārtiņ. Aha! Paldies, ka noklausījies mūs līdz galam! Ja patika, uzspied like, atstāj komentāru vai padalies ar draugiem! Un nobaud arī citas epizodes, kā arī seko mums, lai nepalaist garām savu ikdienas tehnoloģiju ziņu devu!